Latvijas čempionu Teneks Dobele vakar pēcpusdienā ieradās Grieķijā, lai jau šodien aizvadītu Eiropas Handbola federācijas kausa trešās kārtas spēli par Grieķijas vicečempioniem HC PAOK. Vairāk apsvērumu dēļ arī otrā spēle tiks aizvadīta Grieķijā. Esam veiksmīgi ieradušies, aizvadījām tikko pēdējo treniņu pirms spēles. Jā, kā vienmēr laika pa maz, tā kā viss, kas pa nedēļu darīts, tagad jāsliek vienā treniņā, jāatkārto. Liekas, ka nekas nesanāk, bet viņš jānomierinās, visu mēs zinām, visu mākam, tikai tagad jāliek lietā. Skatāmies rītā spēli, atbalstat, cīnīsimies pa uzvaru. Dobelnieku ceļā neiztika arī bez piedzīvojumiem, jo Grieķijas noteikumu dēļ Egīlam Politeram nebija derīgs COVID-19 certifikāts, kas nozīmē, ka viņam bija jātais PCR tests, kur dēļ pirmo lidojumu uz Frankfurtu Egīls nokavēja. Veiksmīgi tas, ka atlidojām pilnā sastāvā, bija daži mazas nesaprašanās ar manu COVID pasu, bet ar nākamo reizi jau ierados Frankfurtā no komandu kopā ierados Grieķijā, tā kā visu veiksmīgi. Svētdien abas komandas noskaidros, kura komanda divu spēļu summā iekļūst nākamajā kārtā. Līdz šim Dobelniekiem vēl nav izdevies pārvarēt trešo kārtu, tāpēc tas dos papildus motivāciju. Šodienas spēle sāksies 16:00 un linku uz spēli varēs atrast dzērkākā mājaslapā.